Re, viss ēters ir te! Katrs ietirgotais eiro ir atspaidis laikā, kad ar pensiju vien izcīvot ir grūti. Invalīdu un masturīgo senioru atbalsta fonda dalībnieku amata prasmes pēc vairāk gadu pārtraukuma atkal novērtējamas Ziemassvētku tirdziņā. Tā dalībnieki saka, vēl lielāks prieks nekā par kādu pārdotu zeķu pāri, klūgu, grozu vai baltā māla eņģeli, viņiem ir satikšanās prieks. Turpināja Kīns. Māras Strodes un Ernas Salanieces rokas ne mirkli nestāv mierā, to pat kā jaunas zeķes. Bet klūdziņu pinējis Aleksandrs Lācis gan vienkārši gaida pircējus un priecājas par katru ietirgoto eiro. Ko nozīmē, ja tev ir 85 ar pusi, tad tu mājās vari aiz garlaicības nomirt. Kaut gan es nevaru nomirt, ja man ir ko darīt. Klūgas, šaks un tā tālāk. Kas tas ir atspaļs, tas ir maz bērniem kaut ko var nopirkt. Un galvenais to parādi, ka pensionārs vēl dzīvo, ja tik ir griba un veselība, kā saka. Covida gados tirdziņi nenotika, tāpēc tagad seniori īpaši izbauda satikšanās prieku. Ļoti skumīgi mums, bet tiešām gribējās kaut ko darīt, bet pa to laiku ražojām, ko darīt. Tāpēc tā produkcija ir, bet pamazām jau viņi arvien mazāk paliek, vai ne? Līdz ar to klāt jāpiedara kaut ko, jāpāda. Man, piemēram, ļoti patīk šāds te raksts, tas saucās čiekuraksts. Mūsu vecmāmiņa sadīja to tādus rakstus, ja? Un te vakar arī pircēji, kas nāca garām, es atceros, kad man bija mājās kādreiz tādi cimdiņi. Rāmat Ukraina uzdāvināja. Tautas daļamata meistars Ārvaldis Lūss rāda savu dāvanu Ukrainai. Viņš darbojas ar ādu. Mēs esam visi ādā. Visiem mums jāāda. Un tāpēc ar ādu patīk. Tā iznāca, kad plastikas vadītāji man ieteica, nācis, ko tu zini, kā tev būs vecumdienām. Un tagad jau kad 50-60 gadi šit nodarbojušies esam ar šito. Bet biedrības gaismas stars stendā nopērkamas rotaļlietas, kuras šuvuši cilvēki ar garīgās veselības traucējumiem. Mūsu Irīna ļoti sirsnīga meitene, jā, un 10 eiro viņa darbiņa. Maksat 10 eiro un jums būs tāda lēlīte. Mēs esam invalīdu un masturīgo senioru atbalsta fonds. Tas ir savstarpējs prieks. Mēs priecājamies, ka satiekamies, mēs priecājamies par pircējiem. Tirdziņš tirdzniecības centrā Domina darbosies katru dienu līdz Ziemassvētkiem. Aiki Incēns, Kupču, Latvijas televīzija.